Ko mēs zinām par paukošanas mākslu? Lai atklātu šī sporta veida skaistumu, smalkumu un sportisko stāju un pašdisciplīnu, jaunais režisors Daniels Joffe uzņēmis īsmetrāžu spēļu filmu Engarde. Tātad filmas nosaukums Engarde, franču valoda, nozīmē gatavību, vai tātad komandi, kas ir pasniegta paukotēm pirms cīņas. Mēs izvēlējamies paukošanu, jo šīs sporta veids šeit Latvijā ir ļoti laba līmenī. Mēs uzzinājām, ka mums ir 4. Vieta U20 kategorijā, kur puiši pasaules čempionāta to ieguva. Tas stāsts vai tā ideja galvenais, ka aiz maskas, paukošanas maskas, var paslēpt visas emocijas, bailes, da jebko, un nerādīt to savam pretiniekam. Kā kļubova vida sport. Paukošana, kā jebkurš sporta veids, ir arī dzīvesveids. Tas ir kā dzīves ceļš, pa kuru cilvēkam ir vieglāk iet, ja ir konkrēts mērķis, kas šajā gadījumā ir konkrēti panākumi. Citi cilvēki bieži vien dzīvē nezina, ko grib un uz ko tiekties. Filmā galveno varonu atveido Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātra aktieris Nikita Voroņins, kura varonim filmas autori apzināti devuši pasaulē atpazīstamu un Latgalē populāru uzvārdu Rotko. Šī ir veste, kurā galvenais varonis paukoja. Mēs zinām, ka Daugavpilī ir ļoti laba paukošanas skola. Un mēs gribējam asociēt Latviju gan ar šo te uzvārdu, jo mēs to filmu radīsim. Un tad, kad viņi dzirdēs šo uzvārdu, viņi asociēsies uzreiz. Aha, tas ir zināms, tas ir no Latvijas. Kaut arī šovakar filmu piedzīvos pirmizrādi, uz lielā ekrāna tā jau ir demonstrēta. Šovasar filmu piedalījās 5. Starptautiskajā īsfilmu kinofestivālā Open Place, kurā saņēma Rēzeknes pilsētas domas balvu. Anete Lesīte, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.